Šodien šķēdes poligonā dzirdams RBS 70 raķešu skaņas, visapkārt skaidrs karavīri un zemesargi. Viss mums lido bezpilota lidmašīnas. Tas viss liecina, ka šodien šeit notiek Baltikas zenīta karavīra apmācības. Tūlīt dosimies noskaidrot un vērot praktiskos šausmas vingrinājumus pa gaisa mērķiem un noskaidrot, kāda ir šī pasākuma programma. Baltikas zenīta pretgaisa aizsardzības mācības šķēdes poligonā notiek jau kopš 2002. Gada. Šogad laikā ir izveidojusies cieša sadarbība Zemesardzes 17. Pretgaisa aizsardzības bataljonu, Lietuvas bruņoto spēku pretgaisa aizsardzības bataljonu, kā arī Igaunijas gaisa aizsardzības bataljonu, kur piedalījās arī šīs dienas apmācībās. Ar to Noris tuvāk iepazīstināja pretgaisa aizsardzības divizionu komandieris pulkvežu leitenants Juris Skudra. Pirms tam notika teorētiskā apmācība, un tagad tā ir praktiskā kauja šaušana, kur tiek testēta, vai šie piloti ir atbilstoši apmācīti un cik viņi spējīgi veikt šāvienu. Šis ir kā kulminācija, kur klasificējas speciāls pretgaisa gada novērtēts gada darbs. Tas nozīmē, ka visu gadu Lielvārdes trenažieru zālē pavadīja speciālisti. Viņi tika testēti visādās situācijās, visās programmās. Un šeit dzīvajā viņi tika testēti un apstiprināt, ka viņi var darboties ar šīm sistēmām. Šis gads ir īpašs ar to, ka pirmo reizi mācībās tika izmantot uzlabotā zenīta raķeša RBS 70 sistēma, kur Latvijas gaisa spēkiem ir piešķirusi Zviedrijas armija. Par to, kāda ir jaunā ieroča specifikācija un uzlabojums, stāsta Leivs Satistorms, sub-marketing divīzijas pārstāvis. Lielākā atšķirība starp šo jauno sistēmu un sistēmu, kas jums jau ir bijusi, ir automātiskā izsekošanas iespēja. Bet ir vēl daudz mazākas atšķirības. Ierocis ir vieglāks, to ir ērtāk pārvietot, kā arī ar to ir vieglāk iemācīt šaut. Apmācības šķērē turpināsies līdz pat 18. jūnijam, bet gaisa spēkiem mācība procesa tikai sākas. To tuvākajos plānos ir sniegt atbalstu sauzemes spēkiem mācībās Latvijā, kā arī rudenī piedalīties Tuborg Legacy apmācībās Slovākijā.